Re, viss ēters ir te! Bet no 2. decembra Rīgas lidostā jebkurš ieceļotājs var brīvprātīgi veikt COVID-19 testu. Lidosts mājaslapā un medijos pieejamā informācija liecina, ka testi ir bez maksas visiem. Taču Latvijas televīzijā vērsās kādu skatītāju, kurai tomēr bija jāmaksā par testu un plašāk Iļas Kozina sižetā. Pēc ceļojuma Ēģiptē Latvijas televīzijas skatītāja vārdā Ņina ielidoja Rīgā 4. decembrī. Pirms ieceļošanas sieviete bija izlasījusi lidostas Rīga mājaslapā, ka lidostā visi pasažieri brīvprātīgi un bez maksas var veikt COVID-19 testu. Uzreiz pēc izkāpšanas no lidmašīnas Ņina devās uz testēšanu. Tur viņai paziņoja, ka par testu tomēr būs jāmaksā. Es saku, kāpēc? Testiem taču jābūt pieejamiem bez maksas visiem pasažieriem. Bet man tik un tā saka, lai es maksāju 25 eiro, jo esmu ieradusies no Ēģiptes, kas ir trešā valsts. Es samaksāju. Bija jau 11:00 vakarā. Lidmašīna aizkavējās, es biju ļoti nogurusi un vairs nevarēju ne strīdēties, ne kaut ko pierādīt. Man vienkārši nebija spēka. Nākamajās dienās Ņina mēģināja panākt, lai samaksāto naudu viņai atdot, taču laboratorija atteicās. Iemesls bija tāds, ka Ņina nav vakcinēta un ir atlidojusi no trešās valsts. Šādu kārtību nosaka ministru kabineta noteikumi par epidemioloģiskās drošības pasākumiem COVID-19 ierobežošanai. Ja ir no trešajām valstīm, tad tie, kas nav Eiropas Savienība, Šveices konfederācija un apvienotā karalista. Nu, tur ir vesela virkne izņēmumu, var palasīt 159. punktu, ka šiem cilvēkiem testi ir jāveic obligāti un par saviem līdzekļiem. To apstiprina arī Veselības ministrijā. Atbildot uz jautājumu, kāpēc tādā gadījumā tas netika publiski un precīzi pateikts lidostas mājaslapā un citviet, ministrijas pārstāvis Oskars Šneideris norādīja uz nepietiekami skaidriem valdības noteikumu grozījumiem. Tas ir saistīts tātad ar tiem pagājušās nedēļas grozījumiem ārkārtējās situācijas rīkojuma 559 punkts, kur tiek noteikta šī brīvprātīgā testa nodošanas kārtība, un tur nav attiecīgi atrunāts, kas notiek ar tiem, kuriem jau tā testēšana pati par sevi ir bijusi kā obligāts nosacījums. Šneideris pieļāva, ka neskaidrību dēļ iespējams būs nepieciešami precizējumi testēšanas algoritmā, lai izvairītos no pārpratumiem nākotnē. Ilja Koziņa, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.